Re, viss ēters ir te! Kas ir Latvijas valsts attīstības stūrakmeņi? Vai viegli tos ir definēt, izcelt un noslīpēt līdzsvarotai attīstībai? Šiem jautājumiem iezīmējot Latvijas ilgtermiņa attīstības perspektīvu, šodien pievērsīsies augsta līmeņa ekspertu konferencē. Kā tad noteikt iespējamos attīstības scenārijus ilgākam laikam, arī konkrēti veicamos uzdevumus mērķu sasniegšanai, vēl pirms konferences šorīt par to iztaujāsim dalībniekus, un tie ir biedrības Latvijas formula 2050 valdes priekšsēdētājs un Latvijas universitātes profesors Mārcis Auziņš, kā arī Latvijas finiera padomes priekšsēdētājs Uldis Biķis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt! Lieli mērķi un lieli redzējumi parasti, vismaz man šķiet, satek kopā no tādiem individuāliem subjektīviem redzējumiem. Protams, jautājums ir par cilvēkiem ar vārdu, status, kompetenci, ko mēs saucam par ekspertiem kas, vai eliti, kas lielākoties veido šo redzējumu formulu. Vai jums pašiem katram pirmkārt ir tāds savs skaidrs redzējums, kurā virzienā un kādā veidā, uz kuriem stūrakmeņiem balstoties Latvija pašlaik iet tālāk? Auziņkult. Droši vien, ka par stūrakmeņiem mums ir vairāk vai mazāk skaidrs redzējums. Un es domāju, ka šīs dienas konferences tēmas un tā tie bloki, kuros mēs gribam diskutēt šos te redzējumu iezīmē, tā ir mūsu nacionālā identitāte un drošība, tā, protams, ir ekonomika, tā, protams, ir sabiedrības saliedētība un tā tālāk, un mūsu politiskā kultūra. Bet ja katrā no šiem te virzieniem jūs jautātu man, vai es tā kā precīzi varu atbildēt, kāds ir ilglaicīgais mērķis un kāds ir šī brīža mērķis, tad droši vien es teiktu, ja es varētu atbildēt, un ja diskusijas dalībnieki varētu atbildēt uz to jautājumu jau tagad, tad mēs šodien nerīkotu diskusiju. Jo diskusijas mērķis ir par šiem jautājumiem nopietni runāt. Runāt brīdī, kad tiek veidota jaunā valdība un patiesībā acīm redzot dažas dienas pirms valdības deklarācijas veidošanas. Jo, kā jau jūs ļoti precīzi teicāt, politiķi, tad, kad viņi ir ievēlēti tikuši šobrīd parlamentā, acīm redzot ar savu piedāvājumu ir mēģinājuši ieklausīties sabiedrībā savos vēlētājos. Bet Latvija ir ļoti dažāda. Mēs esam ļoti dažādi. Bet un tieši tāpēc, kad izejas pozīcija noteikti jums ir, Biķikungs, es pieļauju, varbūt līdzīgi, varbūt atšķirīgi, savstarpēji varbūt neesat diskutējuši vēl, varbūt šodien tikai to darīsiet. Formātā, kas ir jūsu tas sākotnes? Pirmkārt jau tā, ka tie ilgtermiņa redzējumi un virzieni, viņi jau zināmā mērā ir izdiskutēti un nosprausti. Kā piemēram, mēs zinām zaļo vienošanos, tātad, kur mēs kā dalība valsts Eiropas Savienība esam arī piekrituši un izdiskutējuši. Tātad, tas ir varbūt lielais mērķis un tālie virzieni ekonomikas. Bet šodienas situācija uzliek par pienākumu došiem prioritizēt kaut ko citu. Mēs zinām, ka Eiropā notiek karš, Krievija ir iebrukusi Ukrainā. Un kas patiesībā izmaina ļoti būtiski. Tas liek pārstruktūrēt visu piegājušu ķēdes, piemēram, šī brīdī, jo attiecības būs jāpārtrauc gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju ekonomiskās, bet tās nav mazas. Latvijā tas ir apmēram 8% no kopējā tirdzniecības apjoma. Tieši līdz ar to patiesībā tālāk veidoja šī enerģētiskā krīze, ko mēs gandrīz visi izjūtam gan maisaimniecībā, gan uzņēmējdarbībā. Un atkal ļoti savādāk, ļoti dažādi varbūt tās sabiedrības grupas izjūtas visu šīs izmaiņas. Un tad ir jautājums par attīstības ātrumu un nepazaudēt katram savu individuālo attīstību uz priekšu. Jo, ja mēs tikai cīnamies ar tām grūtībām, tad mēs patiesībā neattīstamies. Un tas ir tas grūtākais, kā salāgot varbūt šodienas situāciju, lai nepazaudētu to nākotnes redzējumu, lai mēs katrs tomēr būtu tenī attīstībā uz augšu. Par to attīstību runājot, ja mēs skatāmies uz to, kā esam virzījušies līdz šim un, teiksim, kā Latvija šobrīd virzās, kur jūs redzat varbūt starp šiem, savā ziņā definētajiem stūrakmeņiem, kur varbūt tas balanss ir bijis nepareizs vai varbūt, kā jūs teicāt, tā kara situācija arī kaut kā ir pamainījusi mūsu skatu uz to, ka mēs esam varbūt vairāk domājuši par vienu, bet patiesībā visa tā lielā enerģija būtu jāvelta kaut kam citam. Es domāju, ka prioritāte ir mūsu produktivitāte, un produktivitāte mēs varam iegūt gan investējot zinātnē, izglītībā, tātad cilvēkos, gan arī tehnoloģijās un tehnoloģiju pārnes. Un mēs nedrīkstam pazaudēt, man liekas, mūsu pamata aktīvu, kas ir gan uzņēmējiem, gan maisaimniecībām, gan valstī, viņus izmantojot arvien ražīgāk, produktīvāk un patiesībā mainot tehnoloģijas, tad audzējot arī labklājību Latvijas sabiedrībai. Tas ir pamatu uzdevums, tomēr ir audzēt labklājību, lai mēs ik viens izjustu to savām acīm.
Bet tāpat izglītība minētā. Nu, viena lieta, ka mēs par produktivitāti runājam, zināšanu pārnesi, zinātni, mauziņu, ko gan būs noteikti viedoklis. Tai pašā laikā nu, mēs redzam, Tartu universitātes finansējums, Latvijas augstākās izglītības finansējums, skolotāju gatavošanās nu, nesākās tomēr beztermiņu streikam. Nu, tā dzīves realitāte pret to lielo vizionārisko stūrakmeni nu, nebalansējās kaut kā ikdienā. Tas nozīmē, ka īstermiņa lēmumi neatbilst ilgtermiņa vīzijām, kurš plaisa tur? Šeit ir daži atbildi varbūt ļoti dažādos līmeņos un dažādos plānos, bet es sākšu varbūt ar to, ka šis brīdis, kad jaunā valdība tūlīt uzsāks darbu, un kā mēs redzam, ar diezgan tādu lielu apņēmību un valdības veidošanas procesu iet uz to, lai valdība būtu nu, tāda aktīvi darboties spējīga, kas varbūt iepriekšējai valdībai bija ar to zināmas problēmas. Līdz ar to mums ir cerības, ka tie jautājumi, kurus jūs iezīmējat, un es teiktu, ka jebkurš politiķis parakstītos zem šīm un parakstās, ka šī ir mūsu vājā vieta. Problēma rodās iekš tā, ka šie jautājumi risinās parasti ļoti lēni, izglītības process ir ar lielu inerci, un līdz ar to viņi parasti tā kā aiziet nedaudz otrā plānā. Un vēl viens punkts, ko es tomēr gribētu, tā kā vēl vienu skatu punktu Biķekunga teiktēm pielikt. Protams, šī te, ekonomiskā situācija, mūsu produktivitāte un tā tālāk ir mūsu labklājības pamats. Bet otra komponente, par kuru mēs varbūt šatad mazāk runājam, ir nedaudz cita. Un šī otra komponente ir saistīta ar to, kā mēs jūtamies šai valstī, cik lojāli mēs esam šai valstī. Un to tie ir jautājumi, kur visbiežāk risina humanitārās zinātnes. Un saprotot, ka mums ir jāakcentē inženierzinātnes, dabazinātnes un tā tālāk, bet nevajadzētu šī brīdī aizmirst humanitāro zinātu klātbūtni, jo mūsu attieksme pret valsti, mūsu lojalitāte valstī, inženieri daudz mazāk var ietekmēt nekā skolotāji, filozofi, vēsturnieki un tā tālāk. Un šo komponentu arī mēs gribētu neaizmirst, un tā arī būs šīs dienas viena no tēmām. Šis nebija enerģijas taupīšanas pasākums, bet droši vien, ka mums ir jārunā arī tiešām par to faktisko dzīvi un brīdi šeit un tagad, un proti par krīzi, kurā mēs šobrīd visi esam. Kā jūs teiktu, vai tādos brīžos nu, domāt tādā ilgtermiņā un būvēt kaut kādas stratēģijas un vīzijas ir grūtāk vai varbūt tieši vieglāk? Vai tas traucē šobrīd, nu, teiksim, tā skaisti zīmēt vīziju? Nu, tu vēl arī saproti, ka tas, ko mēs būvējam aizvakar šodien, redzi, jā, nu, jā, jā, atbild ir ļoti īsti, tad es atbildētu, ka šī brīdī, kad ir šis karš, patiesībā mums pat ir vieglāk. Ja pirms tam mēs cīnījāmies uz daudzām pusēm, tad tagad mums ir pilnīgi skaidrs, ka mēs gribam būt rietumu pasaulē, mēs gribam būt viņu vērtību ķēdē, un mums ir jādara viss, lai mēs pēc iespējas tur tiktu iekšā un pēc iespējas raptos uz augšu atkal par šo vērtības ķēdi. Un patiesībā mēs šī brīdī risinām jautājumus un problēmas, kuras mēs sen jau apzinājāmies, bet kaut kā viņas tika atliktas, sākot ar atkal šo pašu humanitāro sfēru, pieminekļu okupāciju slavinošu un tā tālāk. Valoda izglītībā, kur mēs no kā mēs pērkam savus enerģijas resursus, gāzi, cik daudz mēs attīstam zaļo enerģētiku. Mēs šos jautājumus vienmēr zinājām, ka viņi ir jārisina. Nu, tagad mums ir tā kā signāls, tieši spiediens, ka nu, daram, un kā mēs redzam, patiesībā mēs daram, un nemaz netik nesakmīgi. No šodienas konferences, vai ir plānots radīt arī kaut kādu, nezinu, taustāmu ceļvedi vai kaut ko tādu praktisku, kas varētu pēc tam kalpot kā instruments gan politikas veidotājiem, gan, teiksim, tie, kas pēc tam tiešām šo vīzu ieviesīt dzīvē? Nu, pirmkārt, jūs nepieminējāt varbūt to, ka konferencē, liela konferences daļa piedalīsies arī valsts prezidents. Un patiesībā es teikšu, ka mums ir tāds slēptais mērķis, varbūt ne slēptais, bet mēs ļoti ceram, ka prezidents, ieklausoties šai diskusijā, kaut ko no viņas paņems priekš sevis, un valdības veidošanas procesā tas varētu būt kā vēl kādi akcenti, kas nāk no prezidenta topošai valdībai. No viņa likumdošanas iniciatīvas pilnvars arī. Tā skaitā. Un, protams, ka konferences beigās, kā parasti, kā ķīmiķi, mani kolēģi teikt, pēc pasākuma ir jāpaliek sausam atlikumam, un sausais atlikums, protams, būs to ideju domu apkopojums rakstiskā veidā, kas būs pieejams, protams, visiem. Ir pārliecība pašlaik, ka jaunievēlētā saima tos lēmumus varētu, nu, tieši tā, kā jūs teicāt, kā tas laiks mūs tagad te ir drusku ierāmējis un līdz fokusētāk domāt, arī šim fokusam sekojot spēs būt nu, tik apzinīgi un atbildīgi, kā mēs tagad lielas gaidas
esam kaut kā gribētu vēlreiz akcentēt, ka ņemot vērā, ka ir šī karš Eiropā, un mēs esam šinī arī iesaistīti, gribot, negribot, tad tie lēmumi ir jāpieņem, nevar viņus atlikt. Un droši vien šis ir brīdis, lai tiešām pieņemtu varbūt tās arī struktūrāls lēmumus, reformas, kuras varbūt tās ir iestigušas, varbūt ir jāpadzen uz priekšu un jāizdara mājasdarbi, ja mēs gribam iziet spēcīgāk no šīs krīzes ārā.